Guņši vietā. Mans bliež gar Ziemeļjūru. Ja kāds jautā, kāpēc es ar mašīnu gar jūru brauc? Tāpēc, ka Dānijā ir vietas, kur ir atļauts to darīt. Čau visiem rakariem. Nav jau man miers. Šodien svētdien. Svētdienā arī skaitās brīvdiena. Tā ko mans paķēra detektori. Jūs paskatās kāds foršs laiks ārā. Bet uztaisīšu vakar racienu. Pulkstens ir 16:47. Es domāju, ka tas 5, bišķi pār 5 būšu uz vietas. Guņši līdzi. Un mēģinās kaut ko parakt. Cilvēki vēl staigā. Kāds vēl mēģina varbūt noķert saulrieti. Bet es braucot uz vietiņām, uzgāju šitādu bedrīti. Te var redzēt, kur ūdens krājies. Visi skalojies. Un vilcis lēnām jūrā iekšā. Un pamēģinās tagad, kamēr gaišs pastaigāt šito maliņu. Un tad jau pabrauks uz priekšu. Labi. Ģerbamies zābaka kājās. Galvenais, lai neko nav aizmirsuši. Somiņi cimdi zābaki kausī. Austiņas ir. Lielākā problēma vienmēr man ir ar austiņām. Tāpēc, ka tie, kas deva uz 2, grib iegādāties. Tur ir jāuzliek uz kāds šnorīt tās austiņas, jo aizbrauc visi bezvadu. Aizbrauc šitā te uz pludmalu. Kirdik. Ir bijis arī tā, ka labs raciens un brauc skrien mājās. Kād 50 km pa kāju, bet bez ausīm es nemāku rakt. Nu tā kaut kā. Labi, davai rokam. Izgāju pāris soļus no mašīnas. Atnāc te. Te bija šmurģaks. Nemaz nefilmēju. Te uzreiz nākošais signāliši izraka ārā. Te mums ir jau pirmais kapiķis. Kas tas mums ir? Tie, kas seko līdz, draugi, tie ir redzējuši, man jau pilna kasta viņiem ir. Tā ir 1 krona, 71. gads. Nu tāda te būs pa pilno. Ko mēs to bedrīt šitā nostaigās. Viss kapiķis es jums nerādīšu, jo ja jau ir, tad te būs. Mēģinās kaut kādu smukumiņu atrast. 3. signāls. Bet baigi augstais tons, izraka kāra 89, 90, draugi. Blin, interesanti. Varbūt, ka tā ir tā 25 orīta kaparniece. Bet labs augstais, jā, tā arī ir. Tā ir kaparniece. Kur ir mums tagad? 25 orīti. Vot. Varēja arī būt sudraba gredzens. Tāds sajūta, ka viņi tās kapeikas ir Ziemeļjūrā utilizējuši. Te ir pilns ar viņām. Pilns! No. Labi, aizrokam bedrīt un rokam tālāk. Reku mums ir kaut kas, draugi. Kaut kas ir. Baigi čābīgs signāls bija. Bet tas būs auskariņš. Aizies ātri līdz ūdeni noskalos. Cik es te bišķiņ noblies. Bet kaut kas ir acīm patīkams. Tā. Baigs vaks signāls bija. Labais. Šitāds smukulīts. Šitāds smukulīts mums. Pirmais patīkamais signāliši. Nu tas ir kaut kāds lētais galds noteikti, jā? Tā nav nekāda vikinga kapeika. Nav sudrabiši. Varētu jau būt, ka sudrabiši. Blin, nevar noķert. Nu labi, pēc tam apskatīsies. Bet pirmais smukums ir, cik es te pastaigai. Šurpu turpu un gatavs. Pāris kapeikas un ir. Labi. Ņemam ciet un rokam tālāk. 2 bedrītes un 2 signāli. Abas 2 es izraku ārā. Viens ir tajā. Kas tas mums ir? Kur ir?
Reku redzams jau kaut kas ir. Kas tas ir? Opaļā. Kaut kād. Varbūt pulkstenim. Kaut kas nav sprādzīts. Labi, tas ir pirmais. Otrā bedrītē te bija izcēla arī ārā. Tā, to noliks tur. O, te kaut kuri. Tā, un te ir mums... Te mums ir kapiņš. Nē! Te mums ir atslēdziņi. Hejā! Vēl tik kastīti jāatrod. 2 signāli un 2 šmurģaki. Un te mums 2 kroniņi. Sākam pelnīt degvielu atpakaļ. Augsts signāls bija. Domāju, nu jau ir. Bet podziņi. Kaut kāda podziņa. Un te mums pirmā sudrabenīte. 10 orīti. Iepriekšējā racienā ar man tāds trāpījās. Kas šim pa gadiņu? 1915. Ir. Augsts stonīts bija. Ai. Bet izsudrabiši. Pirmais sudrabiši. Šitāds brīnums. Kas tur virsū? Peldētāji? Nezinu. Bet šis nav kapičs, šis ir žetons. Kantēnam maliņam. Bronzinieks. Kaut kādos gados, es nepateikšu kuros tur, bet viņiem šitos žetons varēja nopirkt vai dabūt Shell benzīna tankos. Un kolekcionēt varēja. Man liekas, jā, kosmonautiem un vēl visādi. Te ir lielā kapeiga kaste. Bet, nu, interesantāks kaut kas. Šitam kaut kāds interesants sakausējums. Biez kapeiga. Bet šitā 10 krona, 79. gads. Īstenībā 1 gadu jaunāk nekā es. Bet biezi. Te tāda vecuma nāk ārā vairāk. Varbūt tiek pie vecuma mantība. Paliek jau tumšs. Bet kamera vēl to neredz. Man bija labais signāls. Saucamā haģačka. 10 dāņu kroniņas. Kaut ko jau las. Kaut kāda kapiņa mums būs. Degvielai. Vēl viena atslēdziņa. Atslēdziņā. Kapiķi sarakt veselu čupu. Nu jau tumšāks palika, jau paņēma gaismiņu. Nu, jāmeklē tālāk. Poik dziļais signāls bija. Bedrīt jau vērās ciet jau. Bet te mums izkrit. Mums atkal. Tas laikam ir kaut kāds. Līdz paskalos. Nemaz nevar aizsniegt. Var iekrist uz galvu iekšā. Atkal nazīts. Bet bija dziļš rokams. Šis nemaz nav tā piebeidzies. Tam noteikti ņirža veiki. Asmenīši. Pat varbūt pat attaisīt var. Atmūķei arī. O, būs man tutenīts līdz tagad pa tums. Drošāk staigāt būs. Vienam pašam gar to Ziemeļjūru. Te mums vēl viens sudrabišs trāpījās. Augstais tonīts. Sudrabišs. Tas viens man bija 10-nieks. Šitas 25. Kas šitam pa gada? 1919, jā. Redzēji, ko cik ilgi gaidīja mani. Te mums šitāds blembaks izlec. Knuts bus Racer. Tas ir kaut kas. Nezinu, Hjoring. Dāņu karoziši. Šitas ir kaut kāds blembaks bijis, kājiņi nopūs. Kaut kāda braucēja. Nu šito dāņu kastītē iekšā. Kādam kāds zandali izjukus. Bet labi skanēja. Es domāju, kaut kāds briļuks. Kaut kāda sprādzīte. Mans te palicis viens pats tai pludmalē. O, bet interesanti patums. Tā man trāpījās
20 krona. 20 dāņu krona. Haļačka ejošā. Gan jau kāds kapiķa automāts apēdīs, bišķi patīrīs. Nu, degvielai, kā saka. Trāpījās man šitāds brīnums. Tā, kā jūs redz labāk. Tas ir kapiķis. Tas nav ejošais, tas ir vecais vēl, bet bronzinieks. Baigais skats. Vai nu likuši kaut kur un piļījuši ar kaut ko. Šāvuši. Nezinu, kurš gads te ir, te nevar redzēt tagad. Ir jāpatīra mājās. Jāpaskatās. Bet. Tāda sajūta kaut ko likuši. Vai nu tā jūrai, Ziemeļjūrai liels spēks. Te tais akmeņos ir saspiedz. Te bija atkal 2 kopējie signāliņi. Tūlīt apskatīsies. Es jau izroku un tad es ar to pinpointeru. Pirmais ir. Pirmais ir kaut kāds kapar bleķīts. Tā, tas ir pirmais. Nākošais. Tā. Arī virspusē jau ir. No, kur ir? No šitāds. No šmurģeks. Tāda te pa pilo. Un atkal mums 10 kronas. Dāņi. Ejošie. Tur tālumā veču dzintars meklē. Ar zilām lampām skraida. Mans te do virsū. Laikam jau, kad drīz būs jābeidz nost. Cik ir? Bez 29. Jā, kā 20 minūti. Tāda vakar copa būs beigusies, kā nekā pie svētdienas. Somiņi ir pilni. Kā jūs redzat, tur ir pilns. Nu, viss pa biškam. O, tā kaut kā. Kaut kāds žetons patrāpies. 2, 3, 4. Kas tie pa hieroglifiem lejā? Nezinu. Kas tas ir bijis? Jernlagen kaut kāds. Kaut kas atkal te zivalodā, Jernlagen kaut kas ir kaut kāds. Es tur nemācies pateikt. Arī pašmācības ceļā iemācījies, bet šitādi Jernlagen kaut kāds lāgers, dzelzs lāgers. Jā, tā kaut kā. Mans beidz nost ar acienu. 4 stundas pie Ziemeļjūra. Izbēra kastē. Ja jau šitādi sāk nākt, tad vispār jāmet miers. Bet kaut ko jau sarak. Kaut kas jau ten ir. Kaut kāds šmurģeks, kaut kas interesants. Braucam mājā, nomazgājam. Atradums samazgāja. Smuku sakrāmē. Tas, man liekas, aizņem ilgāk laika nekā izrakt. Bet te jūs redz, ko pa 4 stundām pie Ziemeļjūra var sakaplēt. Nu, tā kā uz darbu, kā saka. Bet, nu, tas ir hobijs. To nemaz nejūt. Šitādi šmurģāk. Visādi dzeles gabala. Vot, šitie iznāca vienā vietā, vienā dārā. Varbūt kāds zina, kas tie tādi ir. Ierakst lūdzu komentārā. Nezinu, 4 gabali šitādi. Šitādi brīnumi. Ko es varu pastāstīt, ka tur friči tusējušies kādreiz vecos laikos. Te viņi esot spridzinājuši tur. Atkāpjoties visas savas mantas, tur es diezgan daudz detonators jāatrec un vēl visāds brīnums. Bet šitie man interesē, kas tie tādi ir pa fiņķi kļuškam. Atslēdziņas, visāds sprādzīts, visādi viss kaut kas. Nu, kā jau teicu, jālien ūdenī, ja grib tikt pie riņķīšiem, jālien ūdenī, jo visi šitie te signāliņi, peldošie signāliņi, tie, kas arī mēģina kādreiz rokt pie jūras, lai zina, kad šitie peldošie, viņi tās kā jūra pūš, tā viņi arī peld tur un nosēžās tais tālākais bedrēs, kas ir tuvāk pie kāpām. Jo dziļās bedres, kas ir ūdenī, tur akal aizripo visi tie smagie. Redz, sviņas arī nav. Tā kaut kā, nu nevilks garumā. Un te man arī tie smukumiņi, kas šodien trāpījās. Shell žetoniņš. Tas jāmet kastītē pie pāriem, īsumā jāpameklē man viņa vairāk. Sprādzīt, kādam zandalīt bija aizgājis pa pieskara. Bižuks, auskariņš, kaut kāds žetoniņš, varbūt kā atslēgām vai kam. Tad ir hjorings, kaut kāds autobusu, busiņam, kaut kāds
žetonīši bijis, kājiņi nopujus. Hjorringi pilsēta Dānijā tāda nav tālu no man, kad 40-50 km vēl tur uz priekšu. Vot. Un tad divi sudrabiņi. Bez sudrabiņiem nekā, jo kā nekā vecie laiki. Tur arī gājuši, visu mūžu tur varēsi braukt ar mašīnām gar jūru. Es redzēju vecas bildes, kur ar veciem Fordiem pilnīgi. Vot, un tad 2 gabali trāpījās. 10 torī 1915 laikam, jā? Un 1919. Tā ir 25 orīti. Smuks atradums trāpījās arī šis. Nu, tur akmeņains, es domāju, ka ar akmeņiem varbūt izstumts. Saspiedz, jo tā jūra mainās, staigā, spiediens. Var redzēt pilnīgi, ka grunta mainās, ka veidojās šitādi viļņi. No sākuma bija līdzena, nu veidojas, viņi slīd apakaļ, jo paraukot dziļāk, tur visu ūdens nāk augšā. Varbūt ar akmeni izspiest, varbūt kāds fricis ir mēģinājis uzraut. Jo šitiem ir 40 gadi šitām. Šitās ir pirms haģačkām vēl, man liekas, vai pirms, kā vēl caurumiem nebija. Vot. Un tad arī, te aizmirs jums parādīt, draugi, te ejošās kapeiciņas, saucamās haģačkas, tā kaut kā 53 kronas degvielai. Cik tas ir eirika, tūlīt es jums parādīšu. Vot. Tāds man tas raciens, svētdiennieks, baigi patīk. Aizbrauc 5 vakarā līdz 9 vakarā, 2 stundiņam mēram pa gaismiņu, un tad 2 stundiņu pa tumsiņu, viens pats mēnes gaismā. Super, kas var būt labāks. Jaunai darbdienai uzlādējies. Tā, teikšu, kā vienmēr, draugi rakarī, ejam rokam rādam un satiekamies jau nākošajā video.